Nespējām nekad iekšā šitiem teļiem. Pirms nokļūt izstādē ikviena medību trofeja stājas vērtētāju priekšā. Te ir gan stirnu, aļņu, staldbriežu ragi, gan bebru, vilku un lūšu galvaskausi, arī ādas un ilkņi. Un tad tiek rūpīgi mērīts un svērts, jo to, vai trofeja iegūs zelta, sudraba vai bronzas medaļu, nereti izšķir milimetri. Pēc tam visi mērījumi nonāk kopējā datu bāzē. Jāteic, ka pārspēt rekordus nemaz nav tik viegli. Briežu ragi rekords ir no 68. Gada, kurš nav vēl pārspēts. Pēdējā laikā trofejas paliek arvien labāks un arvien labāks, pateicoties semināriem, pateicoties audzēšanai. Nauris Tunēns no Laidiem atvedis uz izstādi parādīt Latvijā trešos lielākos staldbriežu ragus, kurus viņš nomedījis 2012. Gadā. Viņš atzīst, ka pie labas trofejas nav viegli tikt. Tas no mednieka prasa pacietību un gudrību. Situācija bija interesanta. Nedēļa varbūt. Kā bija pagājis, varbūt pišku vairāk, tikko bija iznācis no slimnīcas pēc operācijas, tāds stīv līks, kā kustēdāmies gāju vienu algu uz briežu medībām, nekas neaturēja. Ieraudzīja viņu, stundu nogulēja zālē, kamēr sagaidīja līdz liktenīgam trāpījumam. Piegāja klāt, priecīgs bija pats pa sevi, tā kā zvanīja paziņā čomam. 10 minūtu mēģināja iestāstīt, ka zelta bulls pie zemes nokrits, viņš neticēja vienalga. To mēs var tiekties tikai skatoties, ko medijam. Ja medijas, kurš pabāž degunu no meža ārā, trofejas mēs tādas nedabosim. Jāaudzē pašiem, jāskatās. Kā dobītei kartupeles jāizravē nezāles ārā, tāpadās ir šeit ar briežiem arī jāizravē ārā, kur tāds sliktā kvalitātes, lai nedod gēns projām tālāk. Ir jāskatās. Laime, loģiski, laime arī jābūt. Esi labs un korekts pret dabu, saudzīgs, tīri dabu, nepiemēslo, un tad tev mamma dabu atdod atpakaļ. Pa ko tu pēc tam var lepoties tā šādās izstādē? Nemednieki, viņš jau principā viņš jau mazāk zina, kas notiek mežā. Tad viņš vairāk un mazāk atnākot šitādu pasākumu uz izstādu, var redzēt, kas mežā dzīvo. Tad kā mednieki iet un nāk, un tad viņš arī varbūt kāds nemednieks kļūst. Aizrauj tas, un tad viņš pēc tam saprot, ka tas ir kaut kas interesants, un skatās, meklē kaut ko tālāk, un ar laiku var kļūt par mednieku. Tā ir dzīve. Dzīvesveids, grūti pateikt. Adrenalīns medījot, ja tu sastopies ar tādu zvēru, un viss mežā, kā viņš bauro. To nevar tā izstāstīt. Tas ir jāpiedzīvo, un tad, principā, ja tu to esi piedzīvojis, tad tev varbūt tik kāri vēl to redzēt un just. Tā tas aiziet. Tēvs paņēma līdzā medībās. Pat zinēja kādreiz, ka sāk iet, un tad viss bija tā kā klipšķis, tā ir tā lieta, sirds lieta, un no tās reizes esmu šodien šeit. Ja tu esi nozāģējis, piemēram, nost nepareizi, tad tu var punkts zaudēt svarā. Ja tev šitādi, tad tu neko nezaudē, tev visi klāt pārējos punkts, kur reizi. Ar viņi kopā svarē? Jā, viņi noņem no dēlīšanos nosveru, uzliek uz svariem visu galvaskausu, tad norēķina tur gramus nostiņiem ir tabuls, ja ir vesels galvaskausu, tad nāk tik gramu nost, ja ir nozāģēts galvaskaus, tad nāk nost mazāk tie grāmi. Un ja tu neprecīzāk nozāģēries, šitas snīpes nav klāt, tad tu to šo svaru esi zaudējis jau. Tu pats esi tā kā sabojājis vairāk par trofeju. Un tā paliec bez medaļas? Nē, viss pārējā jau tev principā šeit ir baigā rozē, baigais raksts, tu jau to medaļu var dabūt. Bet šitā tu pazaudē punktiņus. Līdz tādu robežu varbūt, ka tu knap esi ielīdz tai bronziņā iekšā, tad tu var arī nedabūt. Ja tu būtu viņu pareizi apstrādājis šo trofeju, tad tev varbūt būtu medaļa. Medību trofeja izstādes dažādās Latvijas vietās notiek ik gadu. Arī Skrundā šī nav pirmā reize, bet tā ir līdz šim novadā lielākā. Te ar savām trofejām piedalās ne tikai Skrundas, bet arī kaimiņu novadu mednieki. Ne tikai selektīvā medīšana ir liela nozīme, bet arī šī cilvēka attieksme pret nomedītajām trofejām. Un šeit var redzēt, ka mēs tās trofejas tomēr cienām šos nomedītos dzīvniekus. Medību trofejas ir būtiskākais medību saimniecības kvalitātes raksturojušais rādītājs, un tā ir informācija arī par populācijas stāvokli un kvalitāti. Trofeju eksperts Rimants Zeldzaķis atzīst, salīdzinot ar kaimiņu valstīm, Latvija Igaunija pārspēja ar briežu ragu trofeju lielumu, savukārt Lietuva Latviju pārspēja ar stirnāžu ragiem. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.